Labrīt! Labrīt! Labrīt. Lai Bairons dod ķepu. Dienas suņa ķepas nedod. Kinoloģija, kinologs, darba suns. Varbūt, Edgar, nu, tā pastāsti, kas tad ir tā tava darba ikdiena vispār? Mūsu darba ikdiena ir skaidrs naudas meklēšana, kā arī narkotisko vielu meklēšana, jo šis ir suns, kurš ir apmācīts gan uz skaidru naudu, gan uz spēcīgām narkotiskajām vielām. Un tā mēs arī ikdienā meklējam to visu. Suņiem var prasīt, cik viņam ir gadu? Baironam ir maijā paliks 5 gadi. 5 gadi? 5 gadi maijā paliks. Šobrīd viņš savos pašos spēka gados un stabils darbinieks. Cik daudz skaidrs naudas viņš ir atradis? 5 gadu laikā. 5 gadu laikā. Baironam konkrēti pirmais atklājums bija jau 1 gada vecumā. Jo mēs viņu apmācījām no kucēna vecuma. No kucēna vecuma apmācījām un atklājumi regulāri, vairākas reizes mēnesi iespējams pat. Kāds ir Baironā ikdienas grafiks? Vai tas ir blīvs, vai tomēr arī atliek laiks brīvai vaļai? Protams, ka pietiek laiks brīvai vaļai, tas mežs, kas viņam patīk, un cits izklaides pa dārzu skriet. Bet darba grafiks ir elastīgs. Mēs pielāgojamies, kur vajag strādāt, tur strādājam. Bet pārsvarā, jā, tā ir lidosta, ostas un ārējās robežas. Bet var arī nojaust, saprast, kur viņam pašam vislabāk patīk vai kur viņš vislabāk jūtās kādā darba vidē? Viņš jūtās labāk tajā darba vidē, kurā ir visbiežāk. Tas ir, tā lidosta, kur viņš jūtās ērti, komfortabli, spēcīgi. Lidost. Jā. Bet, kā pieminēja vārdu darba grafiks, tā viņš uzreiz vērsās tavā biznesā un tādu lunci no astina. Skaidrs, ka viņš tā kā vēlētos laikam tādu traucīgāku to darba grafiku. Jā. Bet, tas tā jokam. Bet Bairons vienīgais suns tev? Man šobrīd ir vēl viens darba suns, kurš ir pensionēts un šobrīd atpūšās mājā, pilnīgi atpūtā. Pensionēts. Un tik agri arī viņi nemodināja šajā rītā. Noteikti, ka nē. Un cik ilgs tad bija šim pensionētiem, ja tā teikt, sunim tas darba stāžs? Pēdējos objekts, man viņš pārmeklēja, nemaldos, pusotru gadu atpakaļ. Pusotru gadu atpakaļ? Jā, tā šobrīd viņam 14,5 gadi ir. Cienījams vecums tiešām. Kā sāc? Naiks. Naiks, lai Naikam tiešām labi veselība. Tā, ko viņš man te darīja? Viņš man jau baksta normāli. Tā kaut ko esi kabatās salicis, ja? Kas man tur varētu būt bairā? Normāli baksta man tur. Kas tev ir? Parādi, kas tev tur būs. Kas man tur ir? Redz, viņš atradis ir vēl dažas skaidras naudas. Banknotītes. Tā diena bijusi. Nē, šodien. Kā tā 2000, tu saskaitīsim, cik viņam klāt nāk viņa. Re, un vēl 10 000 brīnišķīgi, 13 000 Baironam klāt, to es atdod tad tev, jā. Nē, tu jau atdod tev. Jā, šo tas paliek man brīnišķīgi. Pusdienāda. Nedaudz pusdienāda man pietiks, jā. Bet redz, kā tieši tik ātri viņš kaut kā sāka, vai viņam deva kaut kādu instinktu? Nē, šis bija vienkārši viņa paša iniciatīva, pats viņš gāja, pats atrada, nebija nekāda komanda, viņš pasajūta fonā šo smaržu, tāpēc arī piegāja un apzīmē, identificē tevi, teiksim. Kā vispār sunim var iemācīt, cik viegli var iemācīt sunim sajust tādu naudas esamību tūmā? Suns kā pats pa sevīm ir mednieks. Un šis bija īstenībā mednieka instinkts meklēt, ošņāt un iet pēc tā labuma, ko viņš dabūs. Un tāpēc arī šobrīd viņš ir piegāja un pats identificēja un tā. Bet ja tagad viņš redz man tagad tās rokā, ja pieņems mums iedošu Danutai, viņa jau skabatā viņš tā kā redzējis, novēros to, viņš uzreiz skries klātai naudai vai? Suni nav tik ļoti laba atmiņa, kad redzētu, kad ielai kabatā. Pakluso varam. Viņš vairāk uz degunu iet. Es varu aiziet pie Danutas. Man nav kabatu, pagaidu, man šitā visi. Nu jau, kur viņš varbūt vienā brīdī sāks tev. Vai tur rokā? Jā, varbūt viņš kaut kā. Es aizlikšu aiz bikšu maliņas. Bet redzēsim, jā, bet skaidrs, ka viņš noteikti. Kā arī, protams, tas ir ļoti atkarīgs, kur tā nauda stāvējas, cik ilgi tā nauda stāvējas. Piemēram, šobrīd jūs tikko jau kādu šo naudu šeit iekšā, viņa vēl nav ap sevīm izveidojis to mākoni smaržas. Bet viņš jau rāda. Jau izrāda interesi tomēr. Jā, pēc komandas, kad viņam liekas meklēt, tad viņš uzreiz ieslēdz spēcīgākas maņas. Varbūt dot to komandu tagad. Nē, lai dot komandu, jā. Bairon, blakus. Meklē. Te.
Nē, viņam sagurcinās domīgās. Man ir jā, bet kā tā vairs nav? Jā, protams, pie jums tā nauda bija vairāk. Nu, jā, jums ir, jums jau jā, pie jums izveidojies fonds ir, tāpēc arī ir tā, ka pie jums skrien vairāk prioritāru un tikai pēc tam... Bet, man vēl jautājums ir, nu es redzu, ka viņš, protams, arī pats ir bezgala priecīgs un lepns par savu paveikto darbu, bet noteikti arī kaut kāds apbalvojums, vai ne? Kā viņi tiek lutināti un apbalvoti? Bairons nesmādē neko, viņam, protams, patīk viss parastākie kārumi, kas ir tur meža pīļu, tur ādiņas un... Un dažādi citi, jā, viņš varēja. Nē, tas aizdomīgās. Es ar savu naudu varu mierīgi iet mājās. Protams, tā ir tā manteņa, tā bumbiņa, kas viņa arī priecē. Bet kā viņš gatavs izdarīt visu. Jā. Kas sacensībās Baironam būs jādara? Sacensībās mums būs trīs disciplīnas. Tas ir telpu meklēšana, meklēšana bagāžā un kā arī transports. Tas ir automašīnas, vieglās smagās. Pirmo reizi Bairons piedalīsies? Bairons piedalīsies pirmo reizi, es pats otro reizi. Un cik gatavi jūtaties? Suns ir gatavs, tālāk ir mana paša pieņemtā stratēģija, kāda būs, jo tas ir tieši tas pats, kas gatavoties nopietnām sacensībām. Kā sportistam mēs esam tiešām gatavojušies šobrīd pēdējo mēnešu laikā, mēs uznājam, ka mēs startēsim, jo ir tam nepieciešams īpašs sagatavošanās process ir. Jo sacensības tomēr atšķirās no ikdienas darba. Mm-hmm. Nu ko, prieks, ka Bairons varēja pamostīties tik agri? Bairons? Man liekas, ka viņam vispār problēma nav. Mēs jau, redzēsim. Ja būtu jums medaļi, mēs jau tagad varētu iedot par labiem sasniegumiem arī šajā rītā viņam. Šajā mūsu atklātajā čempionātā šeit pat. Bet mēs pilnīgi noteikti novēlam nu, tiešām iegūt labas vietas. Četras komandas, kā Raimunds teica. Kopā 15. Bet no Latvijas četras. Divas no muitas, viena no robežsardzes un viena no valsts policijas. Nu, lai panākumu un galvenais gandrīm sajūta netrūkst. Paldies. Paldies, ka viesojāties pie mums. Turam īšas par mūsējiem Eiropas atklātajā čempionātā. Jā, Raimunds Zukuls, Edgars Sīpols un arī vācu aspalvainais putnu suns vārdā Bairons šorīt pie mums.